Re! Viss ēters ir te! Saskaitot Rīgas domas ārkārtas vēlēšanās nodotās balsis, vairāk nekā 600 neapzīmogotas vēlēšanā ploksnes atzītas par nederīgām. Atbilstoši likumam kopējā balsu skaitā neieskaitītas šajās aploksnēs ievietotās vēlēšanu zīmes, ko balsotāji nodeva divos Rīgas iecirkņos. Notikušo izmeklēs arī valsts drošības dienests. Tikmēr partija Alternatīva un vēlāk arī Saskaņa ir paudušas, ka vērsīsies tiesību sargājošās iestādēs un varētu apstrīdēt rezultātus. Vairāk mēs jautāsim Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājai Kristīnai Bērziņai. Labrīt! Labrīt! Labrīt, sakiet, vai jums ir kaut kāda nojausma vai skaidrība iespējams iezīmējusies par to, kas varētu būt par iemeslu tik plašam vēlēšanu procedūras pārkāpumu? Ja to tā var kategorizēt, saprot, tas ir vēlēšanu procedūras pārkāpums. Protams, es neesmu izmeklētājs, bet manuprāt, tā šoreiz tiešām ir paviršība no šo ietrišanu komisijas priekšsēdētāja puses. Nav izlasīts pats pirmais noteikums nosacījums, kas ir jāizdara, kad saņem vēlēšanu iecirknī vēlēšanu aploksnes, tad tās ir jāapzīmogo visas ar iecirkņa komisijas spiedogu. Un neievērojot šo noteikumu, arī ir noticis šis nepatīkamais gadījums no šie divi. Kas ir tas tiešais, nezinu, nemetot šobrīd akmeni nevienu virzienā, bet principā, kam par to ir jāuzņemas atbildība? Vai tas ir tie cilvēki, kas reāli veic zīmogošanu, vai iecirkņa vadība, vai vēlēšana komisija par to atbild? Iecirkņa komisijas priekšsēdētājs ir tas, kurš atbild par to, lai visas instrukcijā noteiktās prasības tiktu iecirkņi ievērotas no šoreiz. Tas ir iecirkņa komisijas priekšsēdētājs, kurš par šo būtu ir atbildīgs. Iecirkņa komisija un arī Rīgas kopumā vēlēšanu komisijas vadītāji? Rīgas pilsētas vēlēšanu komisijas šajā gadījumā ir visu izdarījis kā nāks. Viņi ir piegādājis vēlēšanu aploksnes, vēlēšanu iecirkņam visu aprīkojumu. Nu, šeit, protams, tā nākotnē skatoties, nu, iespējams ir vēl kādas lietas, ko var uzlabot nu, vēlreiz un vēlreiz atgādinot. Lai gan arī šoreiz no mācībās tas arī vienmēr tiek uzsverts, un šī norma nav jauna. Tā mēs apzīmogojam aploksnes visās vēlēšanās vienmēr. Bet ir bijis vēl kāds tāds gadījums kādās citās vēlēšanās iepriekš, ka tik liela apjoma aploksnes kaut kur nav apzīmogots? Tas ir vispār precedents? Šis ir pirmais precedents, ka tik daudz aploksņu ir palikušas neapzīmogotas, bet ir bijis, jā, Salaspilī šķiet, kad bija 50 aploksnes arī atrastas vēlēšanu kastē neapzīmogotas. Nu, ir bijis tāds gadījums, bet jā, nu šis ir tiešām mums pašiem neizskaidrojumi. Jautājums, kas uztrauc daudzus, kas notiks ar balsīm no šiem diviem iecirkņiem, tātad no Puškina liceja un no Rīgas klasiskās ģimnāzijas, tiešām sanāk, ka tās vienkārši tiks izmestas? Ne šobrīd, bet nosacījumiem visas nedrīgās aploksnes nedrīkst līdzskaitīt. Viņas ir iesaņojums atsevišķi un nodotas arhīvā, teiksim tā. Tagad, jā, tomēr nu, tiesa var lemt, ja rezultāti tiek apstrīdēti, tad tiesa var lemt uzdot šīs balsis pieskaitīt, ja viņi uzskata, ka tas ir adekvāti un nepieciešams. Tiesa var lemt tātad ļaut pieskaitīt šīs balsis, kas atrodas neapzīmogotajās aploksnēs. Jā, tieši šīs konkrētās balsis. Bet kādam tad ir noteikti jāvēršas tiesā vispirms un to izdarīt, iespējams, cik es saprotu? Tam nav arī mūžīgi garš laiks, jā? Tā es saprotu. Jā, protams, vispirms vēlēšanu rezultātus var apstrīdēt Centrālā vēlēšana komisijā. Pēc tam, ja Centrālās vēlēšana komisijas lēmums arī neapmierina sarakstu tiesniedzēju, tad ar šo lēmumu var apstrīdēt tiesā. Un tas laiks ir trīs darba dienu laikā. No vēlēšanu rezultātu protokola apstiprināšanas, tātad var pārsūdzēt šos protokolus. Pēc tam Centrālajā vēlēšanu komisijā sūdzība aizskata trīs dienu laikā, un attiecīgi, pēc tam atkal trīs darba dienu laikā var pārsūdzēt tiesā, un tiesai jāpieņem lēmums septiņu dienu laikā no pieteikuma saņemšanas. Jā, nu sakiet, lūdzu, jūs skatījumā, cik liela ir iespēja, ka varētu šajos te iecirkņos vēlreiz sarīkot vēlēšanas? Nu, diezgan liela, jo šis balsu skaits ir liels, bet, protams, es varētu kā mazliet tās teikties notikumiem priekšā. Varbūt jāpagaida nedaudz, kā attīstīsies notikumi, mums arī vēl jāparēķina, ir, nu, kāda šī ietekme ir šim balsu skaitam.
Bet ir teorētiski, kāds būtu šo atkārtoto vēlēšanu modelis, un, teiksim, tā procedūra, ja tas notiek noteiktos divos iecirkņos, kā mēs zinām, iespēja šajās vēlēšanās arī mainīt iecirkni. Kā tad atsījāt tos, kas bija reģistrēti šajos iecirkņos no tiem, kas varbūt de facto tur nobalsoja, piemēram? Jā, šis likums nosaka, ka tiesības piedalīties atkārtotā balsošanā ir tiem vēlētājiem, kuriem bija tiesības piedalīties šajās vēlēšanās, tātad šā iecirkņa vēlētājiem. Protams, mums ir bijuši iespēja mainīt iecirkni, līdz ar to visdrīzāk arī šie vēlētāji, kuri piereģistrējās vēlēšanu laikā šajā iecirknī būtu iekļaujami šo vēlētāju skaitā. Nu, tad attiecīgi pārējā procedūra tieši tāda pati, tiks saņemtas vēstules par to, ka šāda situācija ir, ka vēlēšanas notiek atkārtot balsošanu, un attiecīgi tad būs iepriekšējās balsošanas diena un vēlēšanas diena, tieši tikpat garas, kā likumā paredzēts, nu, visu tā procedūra balsošanas kārtība tāda pati. Sakiet, lūdzu, pavisam īsi, publiskajā telpā ņemot vērā gan šo pārkāpumu ar neapzīmogātajām aplokstēm, gan vispār domājot par procedūru, publiskajā telpā aizvakar izgaismojies jautājumi par to, kādēļ Latvijā nav tā dēvētās vēlēšanu mašīnas, kādēļ mēs ņemam biļetenus, papīra biļetenus, tur velkam krustiņus vai svītrojam, liekam tos aplokstē un metam urnā. Vai vispār tiek apsvērta tāda iespēja, ka kada tuvākajā nākotnē, tuvāko gadu perspektīvā Latvijā varētu parādīties šīs vēlēšanu mašīnas? Vēlēšanu mašīnas ir ik pa laikam, nu ir kādreiz tikuši apsvērts, bet Latvijā tas izmaksā atkal ļoti dārgi. Vēlēšanu mašīnas ir dārgas un ņemot vērā arī citu valsts pieredzi. Un atkal tad, kad notiek tāds starpgadījums, kāds viens vai divi vai pāris, tad mēs domājam, ko varētu uzlabot, bet tas iegums pēc tam, ka tās mašīnas ir, tur jau var tāpat var notikt starpgadījumi. Nu, arī mašīnās kaut kas saplīst, kaut kas neiet, un arī var gadīties kādi gadījumi, kad viņas neiet. Bet, man liekas, galvenais iemesls tām mašīnām, kāpēc Latvijā tādas nav, un tas ir dārgi, bet pirmkārt, otrkārt, pēc tam tās mašīnas kaut kur jāuzklabā, viņas noveco, tātad pēc 4 gadiem iespējams vajag kaut jaunas mašīnas. Tas viss ir vēlēšanu tādā kontekstā, tās vienmēr ir izmaksas.